Jāteic, ka arī šodien laikapstākļi būs visai mainīgi. Rīts un arī dienas pirmā puse vēl daudz vietu būs saulaina, bez nokrišņiem, bet dienas vidū gan Latviju sāks šķērsot pērkona negaisa mākoņi, un vietām tie izraisīs gan intensīvas lietusgāzes, tāpat iespējama krusa, un arī negaisa laikā vējš kļūs brāzmēns līdz 19 metriem sekundē. Protams, būs vietas, kur nokrišņu zonas kars, tur tātad nokrišņu daudzums arī būs liels, bet joprojām valsts lielākajā daļā saglabājas ļoti augsta uguns bīstamība un daudzviet joprojām vietas ir sausas. Diena būs karsta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 25-27 grādiem, vietām līdz 28-29, nedaudz vēsāks vietām piekrastē, kur gaisa temperatūra 20-23 grādu robežās. Rīgā rīts ir saulains un arī silts, šobrīd gaisa temperatūra 16-17 grādu robežās, bet dienas pirmajā pusē spoži spīd Līdot saulēgais temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz 27-29 grādiem. Un iespējams arī pie Rīgu atsevišķus reģionus var skart pērkona negaiss. Pareizais laiks 7 un tūlīt jau 1 minūte.